Valsts finansējums ārstniecības iestādēs tiek piešķirts noteiktam speciālistu konsultāciju un izmeklējumu skaitam. Taču tas nav pietiekams, lai apmeklētājus apmierinātu pilnībā. Šobrīd uz pieprasītākiem ambulatorijiem pakalpojumiem kvotas ir beigušās. Slimnīcas vadības lūgumu piešķir papildus finansējumu, līdz šim nav uzklausīta, tādēļ pagaidām nav skaidrs, vai šā gada atlikušajās nedēļās situācija vēl varētu mainīties, un par to plašāk mums nākamajā sižetā. Lai lielākam pacientu skaitam varētu veikt diagnostikas izmeklējums, Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīcas vadība pēdējo 3 mēnešu laikā ar lūgumu ārstniecības iestādē piešķirt papildus finansējumu jau vairāk kārt vērsusies gan Nacionālajā veselības dienestā, gan pie veselības ministra Gunta Beleviča. Mēs esam vairāk kā 5 reizes rakstījuši uz konkrētiem izmeklējumiem, kas mums ir vissāpīgākie, kā kodolmagnētiskā rezonance. Ja. Pagaidām no Nacionālā veselības dienesta, no ministrijas mums ir atbilde, ka šajā gadā finansējums nav pieejams un papildus līdzekļi netiks piešķirt. Jāsaka, ka šī vaina jau ir diezgan hroniska, un iepriekšējās valdības ir atraduši papildus finansējumu gadu otrajā pusē, un šis ugunsgrēks ir nodzēsts. Šī ir viens no gadiem, 2015. Gads, kad papildus finansējums ambulatorijai palīdzībai netiek iedalīts, un līdz ar to tā problēma ir uzmilzus vēl lielāk nekā bija. Pēc Gīļa teiktā, lai slimnīca varētu strādāt pilnā apjomā kā līdz šim, nepieciešamais papildu valsts finansējums ir 300 līdz 350 tūkstoši eiro. Tas ir tas, kas tātad, ja mēs noslogot visas iekārtas un speciālistu pieņemšanas ar bez ierobežojumiem. Ja? Tas būtu tās mūsu maksimālā jauda, ar kuru mēs varētu strādāt. Mēs par šo skaitli esam informējuši arī Nacionālo veselības dienas, diemžēl atbildi bija negatīva. Slimnīcas galvenais ārsts uzsvēra, ka valsts finansējuma trūkums neatiec uz stacionāru. Uzņemšanas nodaļa un stacionārs strādā bez ierobežojumiem, neatliekamā medicīniskā palīdzība tiek sniegta kā ierasts, jebkurā diennakts laikā. Līdz ar to visi pacienti saņem nepieciešamā ārstēšanu. Šobrīd Ventspils slimnīcā bez rindas iespējams saņem dažādas ambulatoros pakalpojumus. Piemēram, veikt rentgenu un elektrokardiogramu, tāpat arī laboratorijas izmeklējums. Taču uz atsevišķiem valsts apmaksātiem izmeklējumiem nākas gaidīt rindā pat vairākus mēnešus, jo valsts finansējums ir nepietiekams. Piemēram, uz magnētiskās rezonanses, oftalmologu un datortomogrāfijas izmeklējumiem rindā jāgaida pat 5 mēnešus. Tas nozīmē, ka slimnīcā jau veidojas pieraksts nākamajam gadam. Attiecībā uz operācijām pat garākā rinda ir uz acu operācijām, uz katarakts plānveida operācijām, kur rindā ir uz 1. Novembri 2596 pacienti ar gaidīšanas laiku apmēram 3 vai vairāk gadu. Un mēnesī tiek izoperēti apmēram 70 pacienti. Uz lielo locītavu endoprotezēšanas operācijām uz ceļu locītavām ir gaida 148 pacienti. Ar gaidīšanas laiku aptuveni 7 gadi, ja nemainīsies valsts finansējums un uz gošlocītavām rindā gaida 64 pacienti, ar gaidīšanas laiku apmēram 3 gadi. Līdzīga situācija ir arī citās reģionālajās slimnīcās, tajā skaitā arī Rīgā. Ja tomēr valsts finansējums palielināsies, šīs rindas varētu kļūt īsākas. Ja pacientam ir iespēja, viņš šo operāciju vai izmeklējumu veic par maksu, ja, un arī ir arī tāda situācija, ka no speciālista deficīta dēļ arī uz maksas palīdzību ir gaidīšanas laiks. Ja. Cilvēkiem būtu jāņem vērā tas, ka tomēr profilaktiski griezties pie sava ģimenes ārsta, ir radušās kādas veselības problēmas ar asinsspiedienu, piemēram, ar cukuru līmeni asinīs, ja teiksim, ir kādas sāpes, ja, tas pirmais cilvēks būtu ģimenes ārsts, kas būtu uzticamības persona, kas varētu palīdzēt, ja, pirms šī speciālists ir pieejams. Ja. Arī Ventspils poliklīnikā nepietiekamā valsts finansējuma dēļ rindas uz valsts apmaksātiem pakalpojumiem ir itin garas. Visgarākās rindas ir pie acārstiem, trūkst valsts finansējums arī ultrasonografijas izmeklējumiem, rehabilitācijas pakalpojumiem, sirds asinsvadu funkcionāliem izmeklējumiem. Tā kā šī iemesla dēļ arī mums veidojas rinda vai arī ir iespējams pakalpojumu saņemt par maksu. Pēc Sormulas teiktā, Ventspilniekam vajadzētu informēt poliklīnikas reģistratūru, ka kāda iemesla dēļ nevarēs ierasties. Tas ļaus rindām neveidoties vēl garākām. Arī par savu veselību jārūpējas daudz atbildīgāk. Pat ja nav nekādu sūdzību, tomēr savu ģimenes ārstus profilaktoriskām pārbaudēm vēlams apmeklēt vismaz reizi gadā. Ar to Sanča Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija. Pasaules atracinājuši ziņas par terorismu draudiem Amerikā un Eiropā. Politiķi elita meklē risinājumus, taču vienkāršos cilvēkus nomāc bailes. Cilvēki neplāno ceļojumus un ar bailēm lasa ziņas. Tiesas ziņas no Parīzes ir tikai daļa no notikuma patiesības. Par šo tēmu ar žurnālistiem vēlējās runāt arī Ventspils mērs.
20. gadsimta 80. gadu otrajā pusē likās, ka terorisms pamazām ir izudis. Pat laban, terora aktus galvenokārt izraisa ekstrēmisti, kuriem ir pašiem savi finansējuma avoti. Terora aktos cilvēki zaudē dzīvību, tie izraisa vai padziļina konfliktus kara zonās. Terorisms iespaido arī valstu ekonomiku, maina turisma virzienus. Ventspils mērs Evers Lembergs paudas viedokli, ka fundamentālisti savus uzskats izplata bez atlaidēm. Piemēram, ekstrēmus islama grupējumus vada izglītoti cilvēki, islams pasaulē izplatās ļoti strauji, starp tiem ir arī radikālas kustības. Tomēr eiropiešiem par islama valstīm arābu politiskajiem notikumiem ir visai mazs priekšstats, stāsta Lembergs. Šobrīd apgalvot, ka tas ir karš, tā ir tāda nezināšana. Tāpēc, ka nekas tur demokrātisks nenāks vietā. Ot nekad ne mūžam nenāks. Ne Irākā, ne Afganistānā, ne Sīrijā rietumu izpratnē demokrātisks. Nekad ne mūžam. Rietumi neizdara nekādus secinājumus. Amerikāņi uzskata, un arī visi rietumi, un ja viņiem ir atobumas, un ja viņiem ir avio bāzes kuģi, un ja viņiem ir daudz, kas viņiem ir, un viņi ir bagāti, tad viss runā par uzbrukumiem, teroraktiem Parīzē. Un atkal te parādās divi standarti, divi pilnīgi atšķirīgi standarti. Krievijas lidmašīnā gāja projā vairāk nekā Parīzē teroraktā. Tas it kā tiek uzskatīts, ka nu, pa cik tur bija krievi pamatā, nu, ko darīt. Bet autori te vien un tie paši, kāda bija reakcija uz teroraktiem Turcijā arī tikko tagad. Jūs dzirdējāt par līdzjūtībām, jūs dzirdējāt par sērām, jūs kaut ko dzirdējāt. Ja jūs īpaši neinteresējaties, tad varbūt viena ziņa bija par to. Nu, un Beirutā tikko bija, tas tur tas pats islāma valsts. Jūs vispār dzirdējāt kaut ko par to? Tad tiek dalīti upuri. Ir tie upuri, par kuriem vajag līdzjust, un ir tie upuri, kuriem nevajag līdzjust. Sīrijas konflikta rezultātā daļa Latvijas iedzīvotāja sākumā skeptiski raudzījās uz bēgļiem, bet pēc tam tomēr noticēja, ka bēgļu uzņemšana ir laba lieta, ka tādā veidā kaut kā palīdzēsim arī Latvijas ekonomikai. Lai kāds arī būtu viedoklis kopā ar bēgļu ienākšanu, Eiropā parādīsies jaunas problēmas. Un tagad padomājiet, kur labāk, lai tie bēgļi dzīvo no Sīrijas? Jordānā? Jeb Parīzē? Bet vai nav lētāk tomēr finansēt to Jordānu, nekā viņu nefinansēt un uztraukties par to, ka tie bēgļi iet uz Eiropu? Sakat man. Kā vajadzētu rīkoties Eiropas politiķiem? Kā jūtas iedzīvotāji šodien jautājumu ielās? Es domāju, ka mums tik ļoti tās viesmas neļauj, jo mēs neesam tik liela valsts. Nevajag iekšā tos bēgļus un sauļu. Aiztaisīt robežas, ciet vispār. Problēma ir bēgļi? Jā. Vai pieņemt vai nepieņemt bēgļus tieši savā vidū? Jūs Latvijā jūtaties droši, jeb nepārāk? Patreiz droši. Un kā ar ceļojumiem turpmāk būs? Būs stipri jāpadomā. Uz kuru valsti? Uz kuru valsti brauk tieši tā. Kas ir gudri? Nu tad, lai tas astads ir uzvar to islāma valsti. Viņš arī var uzvarēt viņu. Tad lai tie mērināki arābi, mērināki islāma ticīgie, lai viņi iznīcina šos te radikāļus. Vai atbalstīt tos arābu režīmus, kuri karo pret fundamentālismu? Viņus vajag aizstāvēt. Un nevajag taisīt utopiskas cerības, ka viņi iedibinās kaut kādu rietumu iedomātu demokrātiju, kur rietumos nemaz tādas demokrātijas nav. Gonda Porniecina, Žodziņš, Kurzemes televīzija. Ceturtdien, 26. novembrī, 10:00, Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas uz 3 minūtām iedarbinās trauksmes sirēnas. Tas ir nepieciešams, lai pārbaudītu civilās trauksmes un apziņošanas sistēmu darbību, kā arī konstatēt bojājumus vai traucējumus sirēnu darbībā un to skaņu signālu dzirdamībā. Iedzīvotājiem nav pamata uztraukties un nekāda turpmāka rīcība nav nepieciešama. Šādas sirēnas ir paredzētas iedzīvotāju ātrai brīdināšanai gadījumos, ja ir radusies ārkārtēja situācija, notikusi dabas vai tehnogēna katastrofa vai pastāv to draudi. Ja iedzīvotāji iepriekš nav brīdināti par sirēnu pārbaudi, tās izdzirdot jāieslēdz radio vai televizors, kur tiks pārraidīta informācija par iespējamo apdraudējumu un rekomendācijas par aizsardzības pasākumiem un turpmāko rīcību.
Valsts svētku nedēļā apaļu jubilē nosina arī tautas lietišķās mākslas studiju Vīkali. Pašlaik Ventspils galvenajā bibliotekā ir apskatām izstāde, kas veltīta kolektīvu 50 gadu jubilējai. Jubilējas izstādē studijas dalībniece Inets Dzalbes vadībā skatītājs priecājas sagu, dvieļu, lakatu, cimdu un citu rokdarbu krāšņu un daudzveidību. Īpaši akcents no dzintara diegiem austās šalles. Šeit ir arī gan no senākiem laikiem, gan svaigi tapuši darbi, jo studijā jau parasti darbojās tie dāvanām dāvina vai pārdošanā, jo mēs neturam tā skapjos un speciāli fondi mums nav. Tieši, kas ir, tad mēs liekam izstādē. Šais dienās šī izstāde ir tik ļoti piemērota mūsu bibliotekā, mūsu telpās. Tas ir atkārtinājums par nesūtošām vērtībām, par tradīcijām un šo tradīciju kopējiem. Šodien mēs esam šeit tādā pavisam īpašā gaisotnē, jo, manuprāt, tas, ko darat jūs, cienījamie studijas dalībnieki, cienījamie jubilāri, ir kaut kas tāds īpašs. Un tas, kas valkā vai nesā vai lieto vai apsedzās ar šīm gara mantām, kas šeit ir šajā zālē, manuprāt, arī paliek īpašāks, jo tas noteikti strādās katru cilvēku individuāli. Es, piemēram, personīgi varu pateikt tā, ka mana mamma ir liela adītāja, un tad, kad man pavisam ir slikti, tad es uzvalku to, viņa sadīja to džemperīti un kaut kā, es nezinu, īpašāk paliek un citādāk un labāk. 50 gadi tas ir daudz vai maz? Vai es nemāku pateikt, vai daudz vai maz. Man jau liekas, ka maz. Radošais process jau tas laikam nekad neapstājas. Nedrīkst apstāties. Savādāk jau tas skaistums, kur tad jauž brunči, jauž darbi ir ļoti daudz. Kā šo teiksim tā, 50 gadu laikā ir izaugusi, un īpaši pēdējos gados, kā norit tas viss darbs, kas ir nācis jauns klāt? Brīžam es ļoti nožēloju, ka es neesmu pierakstījusi tos metrus, cik es esmu noaudusi, jo tad man būtu ļoti daudz kilometru. Gan šallēs, gan segās, gan visos audumos. Studija kā pulciņš savu darbību uzsāka 1965. Gadā, kur tolaik vadīja Milda Silmane. 1982. Gadā kolektīvam tika piešķirts tautas lietišķās mākslas studijas nosaukums Vīkali, kas nozīmē rūtot Ventiņu villaini. Tolaik studiju vadīja Ilmāra Upmane. No 2002. Gada studiju vadīja Inete Dzalbe. Patreiz darbojās 16 dalībnieces, bet tur ir arī rokdarbniece, kas tamborē, Ada. Audējas mēs esam sešas, kas tiešām atmājā darbojās, pārējās darbojās mājās, stelis ir un mācās mājās. Arī atmācu mākslas skolas audzēkļu saušanas prasmē un amatu mājā, tā kā tur ir blakus vien otrai, tad ļoti izdevīgi. Bet jauniešu vidū ir interesi par aušanu? Ir, jā, bērniem patīk. Tieši viņi grib stellēs sēdēt, kad tu kaut kas tur tā jāķibina jāšī, tad viņi nē, bet stellēs viņiem patīk sēdēt. Cik mums ir tādi? Nākotnes potenciāli. Gan jau kādam aizķersies, no piem visiem bērniem kādam jau aizķersies. Studijas darbība galvenokārt virzīta uz tautas mākslas vēsturiskās vērtības saglabāšanu un jaunredzes attīstību, uzturot etnisko identitāti modernajā kultūrā. Gada gaitā studija piedalīsies daudzās izstādēs visā Latvijā, un viens no īpašākajiem notikumiem ir dziesmas svētku laikā notiekošās izstādes. Artu Sanči, Inža Žodziņš, Kurzemes televīzija. Aizvadīt nedēļas nogali, kurā latvieši devās uz kapiem, lai iedegtu svecītes aizgājēju piemiņai. Laiku līdz Ziemassvētkiem mēdz devēt par veļu laiku. Tie ir tumši, gari vakari un pārdomām pilns laiks. Latviešu tradīcijās veļus piemin ar cieņu un bijību, nav Halloween āršķības. Ventspilī vairākus gadus tumšajā gada nogalē tiek rīkots īpaši pasākumas klubā dzīves ziņa, lai mācītu dziedāt meditatīvas dziesmas un stāstīt pat spoku stāstus. Pēdējā tikšanās reizē jau sākts domāt par Ziemassvētku budaļu maskām, lai ķeketās iešana nebūtu jāpārņem no Halloween importētās idejas. Latviešu tautā par veļu laiku, dieva dienām, zemlikām, bet Latgales pusē par pamiņkām, pieņemts uzskatīt laiku līdz mārtiņiem.
Dažviet Latvijā veļu mīlesti ir rīkot arī Ziemassvētkos un lieldienās. Saskaroties ar kristīgās baznīcas tradīcijām, veļu mīlesti sāk rīkot Vissvēto dienas vakarā, ko nu jau arī Latvijā dēvē par Helovīnu. Es domāju, šajā laikā noteikti var dziedāt visu, kas ir uz sirds. Jo ne jau tikai sērīgās gaudinās dziesmas dzied veļu laikā. Viena no dziesmām, ko jūs dzirdējāt, patiesībā pas divas dziesmas ir diezgan dzīvību apliecinošas. Viņas nav iznīcību apliecinošas, bet dzīvību apliecinošas dziesmas. Jā, varbūt tieši to arī vajag cilvēkam, lai viņš rod sevi pozitīvu spēku. Šajā tumšajā laikā vai vasarā mēs visi bijām ārpus telpām, mēs bijām pie dabas, mēs rosījāmies, bija daudz, tur bija savgriežu svēki, tur bija pļaujas svēki, tas viss ir saistība ar dabu. Tad šis laiks arī dzēm ir tas, ka mēs esam telpā, mēs esam robežās, kas ko uzliek šī telpa, mēs esam aci pret aci ar saviem mājiniekiem, tuviniekiem. Un tas mums piespiež ieraudzīt to cilvēku pretī, un tas piespiež noklust, un to visu diktē šie ārēji apstākļi. Ventspils kultūras centrā jau vairākus gadus pulcējas klubs Dzīves ziņa, lai meklētu latviskās saknes, lai zinātu, kāpēc latviešiem nevajag Helovīna tradīciju, ja pašiem ir savs veļu laiks. Vienkārši pie tā ir jāstrādā. Es domāju, ka mēs noteikti vinējam ar to bagātību, ar to dziļo saturu. Ar to mentalitātes tādu krāsainību, dziļdomību, kas viņā piemīt, jā. Noliekot to pretī Helovīna svētkiem, kas ir tik butaforiski, tik ākstīgi svētā, kā mēs šos bērnus ievirzam, gatavojam, kā mēs viņiem visas lietas pasniedzām. Kas vieglāk aiziet, to bērni ir uzķer. Ināra Stālava jau 30 gadu nodarbojas ar jaunās paudzes ievadīšanu folkloras gudrībās. Folkloras kopa rotaļnieks zindāņčus, dziesmām vārdus, piedalās stāstnieku konkursos. Un tieši mutvārdu folklora, jeb vēstītāja folklora, kā stāsta Ināra, mūsdienās aiziet, atdodot vietu planšetu datoriem un mobilajiem telefoniem. Bērni ģimenēs vairs nesarunājas. Mēnesi mēs svinam tiešām Miķeļus. Septembrī veļu laiku. Oktobri, mārtiņus, novembri, decembri jau ir Ziemassvētki, janvāris jau ir jau, nu, praktiski tenīšu, tunīšu laiks tāds ar maidzīvniekiem, cūciņam, tur tā saucam. Nu, februāris ir metiņu laiks, mums ir vasklāvi, tā kā katra pusīte ir jāizseko un jāizskata. Un īpaši jau skolā skolotāja, kura šodien strādā, viņai būtu jāuzaicina bērniem. Vispirms pajautāt māmiņai vecmāmiņu fotogrāfijas, vecmāmiņu stāstus, noteikti kapiņu kopšana. Veļus mirušo senču garus sauc par iļģiem, par vecajiem un vēl dažādi, veļu laikā ne pirka, ne pārdev, ne trokšņoja. Tumšais laiks pirms ziemas saulgriežiem ir laiks, kad veļu valstī pienāk vistuvāk zemē. Nevēl senie latvieši šos neomulīgos vakars pavadīja minot mīklas. Sacerot pasakas, tas ir sveču un stāstu laiks. Kad man gribas piekust, tad man arī jāpiekust. Un nevis varbūt mākslīgi to pastiprinot ar kādām ārējām lietām, svecēm vai kaut ko tādu, bet vairāk ieklausīties sirdī. Gribas šajā laikā mieru, gribas ieklausīties savā sirdī, gribas ieklausīties arī man ģimenes locekļu sirdīs, jo ir šāds laiks. Folklorā minēta arī veļu mielasti. Mielasti laikā dedzināts sveces, atlikušais ēdienas aiznests uz kapiem, citur ēdienas tika atstāts Rijā. Jā, folklorā par to ļoti daudz runā.
Es domāju, ka ne tikai latviešu folklorā par to runā, acīm redzot, kosmosā arī šis rītums ir kaut kas tāds, kas pietuvina varbūt tai pasaulē kaut kādā veidā, kaut kādā dimensijā, ko mēs varbūt nesaprotam, bet kaut ko cilvēki no paudzes paudzē ir uzķēruši un to pieturās pie tā. Varbūt padomāt vairāk par mūžību kā tā. Un lai arī garu mēnesis ir oktobris, veļu mīlošana beidzas tikai 9 dienas pēc Mārtiņiem. Pastāv dažādi uzskati par garu. Tā ir dvēsele vai spoks, folklorā sastopamies ar ļaunajiem un labajiem gariņiem, tāpēc arī dzimtes spūku stāsti ir stāstām šai laikā. Būtu praktiski vajadzīgs aiziet uz kādu vecu senu klēti vai apsēsties kādā siena šķūnī riktīgi un tad otro daļu stāsta. Un īpaši spoku stāstus. Novembra beigās folkloras klubs dzīves ziņa Ventspils kultūras centrā pulcējās atkal, lai pētītu tēmu latviešu tradicionālās maskas. Gonda Purniec, Mārts Putnieks, Kurzemes televīzija. Šobrīd Ventspilī ir uzstādīta lielākā daļa paredzēto gaismas dekoru kokos un pie apgaismojuma stabiem. Lai sagaidītu Ziemassvētku, savās vietās iekārtojas arī Ziemassvētku eglis. Eglis tiek uzstādīts abās bērnu pilsētiņās, Pārvents centrā, Lielajā laukumā, kā arī galvenā egla, kā vienmēr būs apskatām Rāts laukumā. Šīs būs pirmais gads pēc Lielā laukuma atjaunošanas, kad to atkal rotās Ziemassvētku egle un pēc pārtraukuma tajā notiks jaunā gada sagaidīšanas pasākums. Svētku gaismas dekori pilsētā tiks iedegti vienlaicīgi 28. novembrī 5. vakarā. 5. sestdienā Ventspils Rāts laukumā kopā ar Jūrmalas teātra aktieriem tiks dot starts Ziemassvētku sajūtu maratonam un tiks iedegt Ventspils pilsētas galvenā svētku egle. Sajūtas tiks sagaidīts kopā ar Ventspils pilsētas domas priekšsēdētāju Aivaru Lembergu. Uz šo pasākumu ik viens aicināts paņemt līdzi savu Ziemassvētku zvaniņu un tā pievienoties kopīgajā Ziemassvētku iezvanīšanā. Ziemassvētku sajūtas būs pārņēmuši visu Rāts laukumu, jo pasākumu laikā būs iespējams izgatavot savus gardumus, nobaudīt tēju un iegādāties piparkūkas, bet pēc 5. sestdien Ventspils pilsēta jau būs iedegusies svētku ugunīs. Nākamgad lielu popularitāti iegūšais Ventspils pusmaratons norisināsies arī pilnā maratona distancē. Šī iniciatīva nu pat ir atbalstīta Ventspils pilsētas domas attīstības komisijā. Un maratona rīkotāja cer, ka īsi pirms līgo svētkiem gaidāmās sacensības pulcēs ap 2000 skrējēju. Diskusija par maratona nepieciešamību no skrējēju puses izskan jau ilgāku laiku. Sākotnēji bija cer maratona sacensības sarīkot jau šovasar. Pie Dzīvoņu parka pusmaratons notiek jau 6 gadus, turklāt tas ir iekļauts arī seriāla Skrien Latviju posmu sarakstā un ir sev pierādījis kā viens no labākajiem pusmaratoniem Latvijā. 19. jūnijā tiks dots starts manais mugurstieši, tiks dots starts pirmajām Ventspils piedzīvoņu parka maratonam un 7. piedzīvoņu parka pusmaratonam. Un kāpēc? Nu, tad man ir prieks, ka Ventspils pievienojās to pilsētu, Baltijas pilsētu saimē, kur ir maratons. Pagaidām būsim 8. pilsēta, kur maratona var noskriet Baltijā. Bet vairāk jau vērtē pēc dalībnieku skaita. Nu, mēs tad maratona klubs un visas skriešanas entuziasts Latvijā darīsim visu, lai mūsu maratons jau būtu kā 4. vietā. Protams, ar galvaspilsētas maratoniem kā Tallinu un Rīgu mums grūti būs cīnīties, jo nav satiksim tā tiešā, kur varētu braukt ārzemnieki. Bet ar viņu mēs pacīnīsimies jau nākošajā gadā. Līdz šim Latvijā maratona notiek Rīgā un Valmierā, bet Ventspils kļūst par 3. pilsētu. Arī dalībnieku skaits pieaug ik gadu. Šogad sacensības pulcē nedaudz vairāk kā 2000 skrējēji. Nākamvasar rīkotāji cer, ka dalībnieku skaits jau sasniegs 2500. Būs divi starti. 10. no rīta tad aizies distancē maratonisti un pusmaratonisti. Tas ir 42 km distance skrējēji un 21 km distance skrējēji. Un tad tikai vienos, kad jau pusmaratonisti ir beiguši un maratonisti lēnākie ies uz pēdējo apli, viņiem pievienosies 10 km skrējēji un 5 km skrējēji, kas arī būs tāds uzmundrājums maratonistiem, jo diezgan grūti būs pēdējais aplis. Dalībnieku reģistrācija sāksies jau tuvākajā laikā. Turklāt Ventspils maratona klubs rīkos arī kopīgas bezmaksas treniņas, lai kopīgi varētu sagatavoties gan garajām, gan īsākām distancēm. Nākošot pavasarī, pareizi sakot, ka nokusīs sniegs jau pirmais, varbūt tas būs februāra vidus, varbūt marts, mēs atvērsim skriešanas skolu tādu mīļotājiem, speciāli sagatavoties piedzīvumu parku maratonam, arī pusmaratonam un arī 10 km distancē, arī 5 km distancē un arī tie, kas vienkārši grib nomest, kad liek kilogramu. Tagad gaidot informāciju, skriesim, mēs skriesim kopā 3 reizes nedēļā, būs grupiņas
ir nolēmts otrdienas, sestdienas, svētdienas skriesim kopā un telvenes treniņš būs jātais katram individuāli mājās. Maratona rīkotāji arī cer, ka tuvāko gadu laikā Ventspilniekiem tiks uzticēts sarīkot arī Latvijas čempionāta maratonā. Parasti mainās šī maratona vieta. Katra gada Latvijas vielatlētikas savienība izsludina konkursu, kurš vēlās pieteikties uz Latvijas čempionāta titulu, teiksim, maratonā. Šogad mēs nepieteicāmies un nepieteiksimies, tāpēc, ka jāpamēģina, jāizbauda ir, un kad dažam kaut kāds kļūdiņas būs, kas viss jānovērš būs. Bet nākošu gadu kāpēc gan ne. Artur Sanča, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija. Tādi notikumi mūsu pusē. Es no jums atvados. Šī būs ražena darba nedēļa, un arī Kurzeme pārsteidz jau pirmais sniegs. Tiekamies ziņās rīt krievu valodā. Ventspils digitālais centrs aicina interesentus apgūt Microsoft PowerPoint populāro prezentācijas veidošanas rīku. Apmācība kurs būs piemērots ikvienam, kuram ir interese vai vēlme apgūt veiksmīgas prezentācijas veidošanas pamatprincipus. Apmācība ieturos tiks apgūts ne tikai praktiska prezentāciju veidošana, bet arī veidošanas pamatprincipi – struktūra, attēlu un tekstu savietošanas slīdos, prezentācijas uztveres pamatprincipi, krāsu un fontu lietojums. Kursu ilgums ir 8 akadēmiskās stundas un maksa par kursu vienam cilvēkam 20 eiro. Pieteikties kursiem līdz 30. novembrim var ar uz ekrāna redzamās saites palīdzību. Neskaidrību vai jautājumu gadījumā aicinām rakstīt uz e-pastu vdc@ventspils.lv vai zvanīt pa tālruni 636 07 607. Sestdien, 28. novembrī, jau 6. reizi notiks tradicionālais Ventspils rudens skrējiens, ko rīko Ventspils maratona klubs. Starts tiks dots 2013. Olimpiskā centra Ventspils stadionā. Kā ierasts, skrējēji finišēs vieglatlētikas manēžā. Skrējēji var izvēlēties vienu no četrām distancēm – 2,5, 5, 7,5 vai 10 km. Ar medaļām un balvām tiks apbalvots 10 ātrākās meitenes un puiši. Dalības maksa pieaugušajiem 2 eiro, skolēniem un senioriem 1 eiro. Pieteikties skrējienam vēlams līdz 27. novembrim, sūtot savu vārdu un uzvārdu, dzimšanas datumu, distanci un komandas nosaukumu uz e-pasta adresi aigars@pusmaratons.lv. Taču pieteikties varēs arī sacensību dienā uz vietas, vieglatlētikas manēžā. Nākamais skrējiens gaidāms 31. decembrī, kad notiks tradicionālais vecgades skrējiens. Горкий автобус, в нетерпении предвкушая скорость и простор. От посадки к пункту назначения дождь свои объятия распростёт. Mēs ar Aleksandru pabeidzam darbu pie audioalbuma Dienas grāmatas un 28. novembrī Parventes bibliotēka 16. notieks mūsu jaunā diska koncerts prezentācija. Kopā ar mums uzstāsies Reinis Krūziņš, Dainis Brauns, Maija Luide, Sergejs Maslīkovs. Būsim priecīgi jūs redzēt! Ventspilnieki, vēlamies tevi informēt, ka sakarā ar izmaiņām normatīvajos aktos ar 2016. Gadu Ventspilī tiek ieviesta jauna kārtība norēķinos par komunālajiem pakalpojumiem daudzdzīvokļu mājām, kas aizsargās godīgos maksātājus un nodrošinās taisnīgāku maksājumu sadali. Izmaiņas stāsies spēkā no jaunā gada, taču līdz tam dzīvokļu īpašniekiem ir jāpilnvaro viena persona, kura noslēgs pakalpojumu līgumu ar katru pakalpojumu sniedzēju. Jāvienojas par norēķinu metodi, tiešā vai netiešā, un maksājumu sadales kārtību. Attiecīgo izvēli no apsaimniekotāja saņemtajā anketā atzīmējot ar krustiņu. Samaksāt par saņemtajiem pakalpojumiem var divos veidos. Veicot tiešos norēķinus, tu par saņemtajiem pakalpojumiem norēķinies ar katru pakalpojumu sniedzēju atsevišķi. Šajā gadījumā par elektroniski piegādātu rēķinu e-pastā sagatavošanas maksa netiek piemērota.
Ja izvēlies rēķinu saņemt abonentu daļā vai savā paskastītē, tas būs maksas pakalpojums. Veicot netiešos norēķinus, tu par visiem saņemtajiem komunālajiem pakalpojumiem norēķinies ar mājas pilnvaroto personu. Izmaiņas norēķinos par ūdens saimniecības pakalpojumiem skars ikvienu ūdeka klientu, kas dzīvo daudz dzīvokļu dzīvojamā mājā. Norēķinos tiks ņemts vērā ūdens patēriņa skaitītājs, kas uzskaita mājas kopējo patēriņu. Katra dzīvokļa īpašnieka, īrnieka maksājumā daļa par ūdens saimniecības pakalpojumiem tiek aprēķināta pēc formulas. Individuālais dzīvokļa patēriņš plus starpība dalīts ar dzīvokļu skaits. Bet, ja dzīvojamā mājā ir negodprātīgi dzīvokļu īpašnieki, īrnieki, kuru dēļ dzīvojamā mājā veidojas patēriņa starpība, tā tiek sadalīta tikai starp šiem īpašniekiem, īrniekiem. Godīgie un disciplinētie apmaksā tikai savu individuālo dzīvokļa patēriņu. Paskaties uz šo piemēru. Ja dzīvokļa numur 2 īpašnieks, īrnieks ir neapzinīgs un, piemēram, nepaziņo ūdekai savu ūdens patēriņu, tad mājas kopējais ūdens patēriņa skaitītājs, ko nolasa ūdeka, parāda lielāku patēriņu nekā dzīvokļu īpašnieki, īrnieki visi kopā ir paziņojuši. Tas ir mājas neapmaksātais patēriņš jeb patēriņa starpība. Saskaņā ar jauno kārtību, šī starpība tiks aprēķināta neapzinīgajam dzīvoklim numur 2, bet pārējie apmaksās tikai savu ūdens patēriņu. Turpmāk siltumenerģijas uzskaita un sadale tiks veikta ņemot vērā mājas kopējo siltumenerģijas patēriņa skaitītāju un kopējo karstā ūdens patēriņa skaitītāju. Ja māja nav aprīkota ar kopējo karstā ūdens skaitītāju, mājas dzīvokļu īpašniekiem vēlams tādu iegādāties un uzstādīt. Bet mājas patēriņa starpība tiks primāri sadalīta starp negodprātīgo dzīvokļu īpašniekiem īrniekiem. Katra dzīvokļa īpašnieka īrnieka maksājumā daļa par apkuri ziemas sezonā un cirkulāciju vasaras sezonā tiek aprēķināta pēc konkrētas formulas. Lai paziņotu ūdens patēriņa rādījumus, tev katru mēnesi no 25. līdz 27. datumam ir jānolasa un līdz 28. datumam ūdekai jāpaziņo augstā un karstā ūdens patēriņa skaitītāju rādījumi. Rādījumus iespējams paziņot līdz 28. datumam mājas koplietošanas paskastītēs vai ūdekas speciāli izstrādātajā klientu portālā. Saņemot savu rēķinu, tas jāapmaksā līdz mēneša beigām. Ērtāk un vienkāršāk būs tiem, kuru mājā un visos dzīvokļos būs uzstādīti attālināmi nolasāmie skaitītāji un patēriņa uzskaitēji tiks izmantota attālinātā nolasīšanas sistēma. Ja patēriņa starpība būs mazāka par 3%, tad norēķinos tiks ņemti vērā tikai individuālie patēriņa skaitītāju rādījumi un starpības netiks piemērotas. Pārmaiņas skars arī norēķinu kārtību par atkritumu apsaimniekošanu. Ja dzīvokļu īpašnieki kopsapulcē lems par iespēju norēķināties ar Ventspils labiekārtošanas kombinātu veicot tiešos norēķinus, izmaiņas iedzīvotājus skars minimāli. Maksājumu daļu katram dzīvokļu īpašniekam īrniekam noteiks atbilstoši deklarēto personu skaitam dzīvoklī. Būs viens līgums uz māju, iespēja saņemt norēķinu informāciju, apmaksu par saņemto pakalpojumu īpašnieks īrnieks varēs veikt līdz nākošā mēneša 30. datumam. Ja rodas kāds jautājums, droši sazinies ar mums vai apmeklē mūsu mājaslapas. Un atceries, godīgais maksā mazāk!